mūsu internetā pašlaik, cerams, jau ir redzams, un arī tie, kas to varbūt skatīsies kaut kad vēlāk, jo būs arī ieraksts, kas ielikts, tiks ielikts fakultātes mājaslapā. Mani sauc Jūris Bauzovs, esmu profesors un datorikas fakultātes dekāns, un lielākais priekšnieks fakultātē, tā varētu teikt. Tieši tāpēc man ir ļoti vienkārši, mazi uzdevumi, jo strādās jau tie īsti, nevis priekšnieki. Es jums pateikšu, kas jums šodien sagaida, aptuveni, parasti mēs 90 minūtēs iekļaujamies. Jā, un 7. Darba kārtības punktā man ir uzdots atbildēt uz jautājumiem, kas varētu būt ienākuši no jums klātesošiem, lai arī Twitterī, jā, adrese augšā ir redzama. Un tā, 7 punkti un vēl nenumurēts pēc tam neoficiāls punkts. Pēc manis, tā kā numuru 2, runās asociētais profesors Jānis Zuters. Viņš ir pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmas ar nosaukumu programmēšana un datortīkla administrēšana direktors. Kā trešais profesors Gunis Arnicāns, kas ir datorzinātņu bakalaura studiju programmas direktors. Un viņi abi jums kopīgi paskaidros, ka īstenībā šīs abas programmas pēc būtības jāuztver kā viena. Ir pilnīgi vienalga, kurā no tām iestāties, tik un tā būs viens un tas pats jāstudē pirmos divus gadus. Ceturtais, mēs piedalāmies arī skolotāju programmas īstenošanā, par to profesors Māris Vītiņš. Piektais, nu, mēs cenšamies kaut ko darīt, ar tiem, kuri vēl tikai būs mūsu studenti, vai varbūt arī nekad nebūs, un tas ir par jauno datoriķu skolu, docents Imants Gorbāns. Tad studentu pašpārvalde ir te tāda iestāde, institūcija gan fakultātē, gan universitātē, ko viņi teiks, es nezinu, viņi ir pilnīgi patstāvīgi. Nu, tad 7., kā es jau minēju, būs iespējamas atbildes, ja būs jautājumi. Nu, 2 tiesi iepriekš jau ir iesūtīti, tad kaut kas noteikti būs. Un pēc tam, tas vairs nebūs šajā telpā, tie, kuri, nu, izteiks vēlēšanos padarboties, pamēģināt kaut ko te paprogrammēt, nu tā, iespaida pēc ar programmēšanas valodu, kas saucas Scratch, viņus laipni gaidīs 336. Datorklasē, nu tas te pa gaitinīt mazliet atpakaļ, tur būs redzams, nu tur gaida no vienas puses uzdevums, no otras puses kaut kāds balvas sarūpēts. Tas nekādā gadījumā nav obligāti, bet nu pamēģināt jau varat. Lūk, ceru, ka viss jums ir skaidrs, kas jūs te gaida, un tā pirmam vārds asociētam profesoram Jānim Zuterām. Lūk! Labdien, mani sauc Jānis Zuters, kā jau mani pieteica, es esmu vienas no studiju programmām direktors, bet tā kā tai studiju programmai ir tik ļoti garš nosaukums, ka es jums tā, nu, nāk atceros, tad vēlreiz, es domāju, nenosauksim, tā kā nonāksim tuvāk, tad mēs redzēsim, ko nozīmē studiju programma, bet tas, ko es gribu īsti pastāstīt jums, ir pirmkārt, ko šajā fakultātē mēs mācamies, ja jau reiz esat atnākuši uz atvērto durvi dienu šajā fakultātā, tad laikam gribat kaut ko šeit mācīties. Un otrkārt, tad kur iesniegt dokumentus? Jo dokumentus iesniedz nevis fakultātē, bet uz noteiktu studiju programmu. Un tad pirmkārt, ko māca šajā fakultātē? Nu, tad kaut kas saistīts ar datoriem laikam ir. Te jau redzēt kaut kas dat, tur vairākas reizes. Bet, nu, iesniegt uzrakstīt uz tāfeles 3 nosaukumus, un tad likt jums izvēlēties, kas no tā vismazāk raksturojas ar to, ko mēs varētu šeit mācīt. Datorika B datorzinības E
datorzinātne. Tagad padomājiet plusi pie sevis, kā jums liekas, kurš no ABC vismazāk iederētos šajā, nu, ko mēs varētu jums piedāvāt. Kuram liekas, ka A? Kuram liekas, ka B? Nedaudz vairāk. Un kuram liekas, ka C? Bet visur bija kaut kādas atbildes pozitīvas. Visvairāk ir kā šeit bija. Piekrišana, tas neatpilst tā kā netik ļoti. Nu, es arī varbūt tās tā varētu teikt, ka es uzskatu. Nu, tad jautājums, ko mēs te mācām. Tad, vai mēs mācām, kā augstā līmenī spaidīt un glāstīt? Nu, šogad nevar glāstīt liels jēgas, nav, bet spaidīt to var labi. Nē, mēs to nemācām. Un to es tā kā vairāk uz šo pieskaitu. Bet mēs mācām darīt lietas, lai tiem citiem būtu vieglāk un ērtāk spaidīt un glāstīt, tā varētu teikt. Nu, tādā vārā, jā. Es domāju, ka šeit daudz pacēla rokas, tāpēc, ka mācas datori, ka nu, viņš tāds nevar īsti saprast, kas tas ir, bet varējāt jau padomāt, jo fakultāte savas datorikas fakultēt gan jau par to kaut ko māca. Tā kā mēs mācām nevis jebko, ko dara uz datora, bet tomēr kaut ko mazliet augstākā līmenī, bet nevis tādā nozīmē, kā skaisti glāstīt un bakstīt vai spaidīt. Tātad atslēgas vārds tam, ko mēs te mācam, ir programmēšana tomēr. Tātad šo nedaudz tā kā, nu tā, kaut kas no tā ir. Atslēgas vārds ir programmēšana. Pat, ja jūs ikdienas mācībās šeit, mācībās ne, bet pēc tam, strādājot datorikā, tātad datoriem saistītās lietās, neprogrammēsiet katru dienu, katru mīļu brīdi, vienalga tās bāzes zināšanas, pamat zināšanas, kas šeit tiek apgūtas, nu balstās uz programmēšanu. Tātad jums ir jāsajūt, vai programmēšana ir tas, kas jums varētu patikt, vai tomēr uzreiz skaidrs, ka nepatiks. Par to būs runa tālākos uzstāšanās punktos, kā to pārbaudīt, ja jūs vēl to nezināt, vai jums patīk programmēšana, vai varētu patikt programmēšana. Tagad pie nākošā punkta. Tātad mēs zinām, ko šeit apmēram māca. Tātad apmēram programmēšana plus kaut kas. Tālāk, kur iesniegt dokumentus? Tātad kaut kad, nezinu, kad tas notiek, jūlijā laikam sniedz iekšā dokumentus, Un tad, kā es teicu, dokumentus sniedz nevis fakultātē, bet studiju programmā. Ja mēs apskatāmies datorikas fakultātes mājas lapā, tad tur mēs ieraugam, kā ir mums tur pieminētas 5 studiju programmas. Bet, nu, dažas ir tāds augstāka līmeņa, maģistra doktora studiju programmas, tad pēc vidusskolas sanāk, kad ir 3 pieejamas. Tā kā viena ir saistīta ar skolotājiem, tad dabas zinības skolotājs un datorikas skolotājs, tad par to speciāli tiks stāstīts kaut kad pēc manis. Bet tīri uz programmēšanu, uz datorzinātni attiecās 2 programmas. Nu, viena bija tā, kurai direktors esmu es, tas garais nosaukums, ko es neatkārtošu atkal. Bet mēs viņu tā mīļi īsi saucam koledža. Tātad. Koledžas programma. Tad saīsināt. Tātad pirmā līmeņa profesionāla augstākā izglītības programma, programmēšana un datoru tīklu administrēšana. Tā garā nosaukumā, bet īsi koledža. Un otra programma ir tā, kuru pārstāv lielākais vairums šeit pēc vidusskolas programmas studentu. Tātad bakalaura programma datoru zinātnes. Tātad, 2 programmas, koledža un bakalaura studiju programma. Nu, tad netieši var arī pateikt, tā kā fakultāte saucās datorikas fakultāte, tad ir tas, un tā kā bakalaura studiju programma saucās datorzinātnes, nu, tad
kur A un C mums ieslēdzās kā tas, ko mēs te varētu arī mācīt. Jautājums, kurā no viņiem iesniegt dokumentus? Ja mēs paskatāmies dziļāk, tad mēs redzam, ka koledžas programma ir divgadīga. Divi gadi jāmācās, pēc tam ir kaut kāds diploms. Bakalaura studiju programmā ir 4 gadi. Jā, mēs zinām, ka kaut kur daudz kur Latvijā bakalaura var dabūt jau 3 gados. Pie mums bakalaura studiju programma ir 4 gadi. Jautājums, ko labāk? Un, kā jau iepriekš saklausījāt, iespējams, izrādās, ka ir gandrīz viena alga. Jo šie divi gadi tā saucamajā koledžas programmā praktiski pilnībā sakrīt ar pirmajiem diviem gadiem bakalaura studiju programmā. Tā ir viena lieta, tīri saturīgā lieta. Otra lieta ir, nu, kā tas man palīdz pēc tam darīt lietas tālāk, ir tas, ka tanī brīdī, kad es pabeidzu koledžas programmā divus gadus, reāli es varu pārcelties un turpināt lietas bakalaura studiju programmā. Bakalaura studiju programmā trešajā kursā. Tas nozīmē, ka man nav jāiestājās šeit, lai varētu iet trešajā kursā, bet es to varu darīt pabeidzot šo. Un otra lieta, ka tad, ja es iestājos bakalaura studiju programmā, tam man ir iespēja arī pēc diviem gadiem nevis gaidīt 4 gadus, lai dabūtu bakalaura diplomu, bet uz brīdi paviesoties šeit, dabūt diplomu, pēc tam atgriezties atpakaļ. Jā, protams, jā, pareizāk būtu vienkārši izmantot to sarkano bultiņu, kas uz augšu jau ir uzzīmēta. Īstenībā man nevajadzēja neko pat piezīmēt. Pietika ar divām bultiņām. Ar divām sarkanām bultiņām. Tātad, pat ja tu nekā nevar saprast, kas tās tāpēc, tad morāli ir tāda, ka īstenībā šīs divas abas programmas ir integrētas, kas nozīmē, ka jūs varat iestāties gan vienā, gan otrā, un pēc diviem gadiem ir viens diploms, vēl pēc diviem otrs diploms, abos gadījumos. Tā kā satraukumam nav pamata, izvēlties jebkuru no šīm divām programmām. Tas ir apmēram viss par to, kas jūs sagaida šeit, tādos ļoti lielos vilcienos par to, ko šeit māca un uz ko iesniegt dokumentus. Nedaudz smalgāk par to stāstīs nākošie runātāji. Paldies. Labdien visi klātesošie un tie, kas skatās mūsu internetā. Tā kā mūsu šīs divas programmas, kā redzējāt, ir samērā integrētas, tad es stāstot par šiem te 4 gadiem lielā mērā arī noklāšu, kas tad tiek stāstīts šeit, un tie, kas gribēs arī tur tālāk. Cik daudzus tas varētu skart? Teiksim tā, tie, kas šeit pabeidz šos te divus gadus, nu, man liekas, katru gadu labi, ja kāds atrodas, kurš tiešām aiziet projām industrijā, sāk strādāt pārsvarā, visi pārceļos trešo kursu. Ja tā tiešām ir gandrīz viena alga, kurā programmā jūs stājaties. Jūsu izvēle, nu, es mazliet paturpinot kolēģi, teikto, tad, kad iesniedzat dokumentus, ir viena alga, kurā stājaties, bet maza niansīte, rakstiet abas. Protams, vēl rakstiet arī citās universitātēs, to, ko jūs gribat izvēlties prioritātes, bet mūsējās tad var labāk ierakstīt abas, teiksim, šo pirmo prioritāti, to ar otro, vai arī otrādi. Būtībā tas nekas daudz nemainās. Tā kā tāfeli ir aizņemta, tad izmantošu citu špiķeri tur augšā. Tad par mūsu programmām. Tad vai mēs drīkstam jūs mācīt un vai nebūs kādas problēmas, jo reizēm šad un tad presē parādās informācija, ka jā, te varbūt netik labi māca un tur ir problēmas ar akreditāciju. Tad droši varu teikt, mūsu programma nav starp tām, par kuru ir šaubas, ka mēs mācam slikti un programma ir nederīga. Tātad
programma pašlaik ir akreditēta līdz 18. Gadam. Tad faktiski iespējams sanāk, ka ja jūs iestājaties pie mums, vismaz pirmos divus gadus noteikti pabeidzat un faktiski gandrīz visu arī pabeidzat. Nu, mums nekad nav bijusi problēma dabūt akreditāciju atkal uz kārtējiem 6 gadiem. Bez tam mūsu programmā ir arī ārzemēs akreditēta, tad jūs varat izlasīt, ka ir dabūta Euroinf kvalitātes zīme, un tā mums ir līdz 17. Gadam. Tad, nevis tikai, teiksim, Latvijas atzīta programma, bet starptautiski atzīta programma, un nu, mums nav kauns palielīties, ka tajā brīdī, 12. Gadā, kad mēs akreditējamies, mēs bijām, ja nemaldos, pirmie no bakalauriem, kas dabūja ar pirmo piegājienu akreditāciju uz 5 gadiem. Tad parasti ir tā, ka nu, vai nu tevi neakreditē, vai arī, ja tev ir kaut kādas problēmas un viņas ir jāpielabo, tad var iedot uz 1-2 gadiem un pēc tam ir papildus atkal akreditācija. Tad mēs 12. Gadā vispār bijām pirmie, kas uzreiz uz pilnu termiņu 5 gadiem akreditējās. Līdz ar to, domāju, tas arī liecina, ka programma ir kvalitatīva. Tad, ko mēs mācam? Tad oficiālais citāts, kas mūsu akreditācijas dokumentos ir ierakstīts, tad mēs sagatavojam speciālistus, tie, kas spēs projektēt un izstrādāt, noprogrammēt lielas, milzīgas sistēmas. Protams, ka arī mazākas sistēmas uz mobilajiem tālruņiem, ja kaut kas mazāks, tas arī ietilpst, protams, šajā te kategorijā, tad gan mazas, gan lielas sistēmas. Bet pārsvarā viss tiešām saistās ap šo te programmēšanā. Tad svarīgākie uzdevumi, ko mēs gribam sasniegt un jums iemācīt, tie, kas atnāks, tad noteikti pamatzināšanas datorikas nozarē, lai nu, jūs varētu orientēties ļoti daudzās lietās un nebūtu jums nekādu problēmu. Otra lieta ir mūsu mērķis un arī uzdevums ir iedot jums pamatīgas zināšanas matemātikā. Var teikt, ka mūsu programma no daudzām citām atšķiras ar to, ka jau ilgstoši daudzus gadus mēs mācam matemātiku vairāk nekā vidēji citās radnieciskās programmās. Liekās, ka kas tas ir matemātika, tas nu, no datorikas it kā no vienas puses tālu, es taču matemātiku tur tik daudz programmēšanā neizmantošu, bet tas tā nav. Vēlāk tie, kas strādājam industrijā, saka liels paldies, labi, ka jūs mācījāt to un to, jo savādāk mēs nevarētu ļoti inovatīvas un nopietnas lietas radīt. Nākošais, tad zināšanas un prasmes izveidot lielas sarežģītas programmas, tad gan programmēt, gan projektēt, testēt, ieviest, apmācīt, tas viss saistās ar izstrādi. Un tā kā mēs esam akadēmiska programma, tad noteikti mācam arī pētnieciskās iemaņas, lai tie, kas grib vēlāk nodarboties vairāk ar zinātni un inovācijām, nu, lai arī šīs iemaņas būtu. Tad jau bakalaura studiju programmā ar šīm te lietām mēs nodarbojamies un beidzot 4 gadus bakalaura darbi ir lielā mērā jau saistīti ar pētniecību zinātni. Nu, daži vairāk ir praktiskāk orientēti, bet daļa ir tādi, kuriem pamatā jau ir zinātniskas starptautiski atzītas publikācijas. Nu, kā pēdējais mūsu noteikti mērķis ir un uzdevums mācīt jūs ne tikai datoriku, programmēšanu, šīs te tehniskās, profesionālās lietas, bet arī citas prasmes, cilvēciskās dažādas īpašības, lai jūs spētu gan paši attīstīties, gan arī tālāk izglītoties. Tad, kā ir uzbūvēta mūsu programma? Atšķirībā no daudzām citām universitātēm, kurās ir daudz dažādas programmas, 4, 5, 10 bakalaura studiju programmas, tad mums ir tikai viena. Bet tai pašā laikā šī te programma nodrošina, ka jūs varat apgūt faktiski visu, kas ir saistīts ar datoriku. Mūsu programma pirms 10 gadiem, kad tika veidota, nu pamatielikti, pēc tam, protams, bija pilnveidošanās, mēs paņēmām ACM organizācijas, kas ir visnopietnākā un vecākā datorikas jomā, ieteikumus, kā vajadzētu mācīt un ko vajadzētu mācīt.
Un šī organizācija ir izstrādājusi tādas piecas lietas, tādas kā virzienus, kā standartus. Ja, un šie pieci virzieni ir pārskaitīti. Un tad mūsu programma ir organizēta tā, ka jūs varat apgūt jebkuru no šiem virzieniem vai arī kombināciju no šiem te virzieniem. Tā kā šie virzieni noklāja ļoti lielu sfēru, nepieciešami arī daudzi priekšmeti, kā redzat, mums ir aptuveni 90 dažādi priekšmeti, ko mēs mācam. Jums ir diezgan liela iespēja izvēlēties, ko mācīties un ko apgūt. Tā, mums ir, kā jau tikai minēju, 4 gadu izglītība. Un te tika minēts, ka jums ir iespēja doties arī mācīties 3 gadus iegūt bakalaura grādu. Ja jūs gribat tikai nosaukumu, protams, tāda izvēle ir. Ja jūs gribat zināšanas prasmes un pēc tam arī labu atalgotu darbu un interesantu darbu, tad mans ieteikums tomēr meklēt 4-gadīgās programmas, jo arī ārzemēs, tur, kur ir izvēlējušies 3 gadu programmas pirms kāda laika, pašlaik jau sāk nožēlot, ka 3 gadi ir par maz. Nu, jūs gan jau esat dzirdējuši, ārsti mācās daudz, daudz vairāk. Nu, vienkārši ir vajadzīgs šis tie laiks, lai apgūtu. Līdz ar to ārzemēs diezgan bieži jau sāk popularizēt, nomācieties 2 gadus, aizējiet gadu, pastrādājiet praksē, un tad nāciet atpakaļ uz 3. gadu, it kā sanāk faktiski šis te pats variants par 4 gadiem. Tā, te netika ieskicēta, laikam, profesionālā lieta. Lūk, šeit. Puse no puses. Vai ceturtā daļa. Prakse. Te attiecīgi arī līdz ar to ir prakse. Tā, ceturtajā semestrī, jeb otrajā mācību gadā pavasarī, visi studenti dodas praksē. Tātad uz reāliem uzņēmumiem, reālā darbā. Liela daļa no šiem uzņēmumiem ir starptautiski uzņēmumi. Tātad, faktiski tā ir pat piedalīšanās starptautiskos projektos. Tā, mums sadarbības partneri kādi 70. Jā, tur labāk. 70. Tā, jā. Tātad aptuveni 70 sadarbības partneri un studentiem ir diezgan liela iespēja izvēlēties, kur iet, kādu darbu viņu darīt, kā startēt praksē. Ja nemaldos, situācija nav mainījusies, uzņēmumi cīnās par mūsu studentiem, jā, lai būtu jums praksē. Jā. Tātad, lūk, šeit ir profesors Māris Vītiņš, kurš šo te lietu organizēja, un viņam laikam šad un tad nākas izturēt arī spiedienu, ka industrijas pārstāvis saka, nu, iedodiet mums tos labos studentus vai vispār iedodiet studentus. Jā. Tad cīņa par studentiem norit. Tad pēc 3 semestriem nu, mēs jau iedodam tādus pamatus, ka tiešām cilvēki var diezgan normāli strādāt. Tā, un tad tagad, kas notiek pēc 1-2 gadiem? Lūk, šeit ieskicēt ir 3 lieli virzieni, ko iesaka ASM organizācija. Tad mēs līdzīgi esam izveidojuši 5 specializācijas virzienus, kas sākas no 3. Gada. Tad to te varētu uzzīmēt 5 bultas, tie virzieni. Pēc 2 gadiem jūs izvēlaties, kas tad jums vairāk patīk. Tātad atšķirībā no citām augstskolām, kur ir tās daudzās programmas un jums no skolas sola uzreiz vajag uzminēt, a kas tad mani interesēs, a kas tad tur īsti būs, un jāizvēlās uzreiz kaut kāds virziens un specializācija, tad mums ir šī te iespēja jums mazliet pamācāties, mazliet pataustāties, aiziet praksē, paskatāties, kas kur notiek, un tad pieņemat lēmumu par to, kas jūs vairāk interesē. Tā, nu tad ātri mazliet par katru virzienu. Programmatūras inženieriem, tad vispopulārākais virziens, galvenais uzsvars – programmēšana, programmatūras ražošana. Nu, to pārsvarā cilvēki saprot, jā, programmētājs. Informācijas sistēmu virziens,
tad galvenā uzmanība tad biznesa lietai, biznesa procesu dažādai nodrošināšanai, tad biznesa informātika, darbs ar lielām datubāzēm, informācijas pārvaldību, tad jāprojektē, jāpasūta, jāuztur un tamlīdzīgas lietas. Reālā dzīvē iespējams, ka daudzi tie speciālisti, kas ir šajā virzienā, pat vairs ikdienā paši neprogrammē. Viņi strādā jau lielākām, globālākām lietām. Informācijas tehnoloģijas. Tie ir vairāk tie cilvēki, kas darbojas ar šo visas vides nodrošināšanu, lai jums visi tīkli strādātu, klasteri lieli, varbūt skaitļošanas centri, kā arī varbūt specifiskā darbošanās ar informāciju, skaņas attēlu, apstrāde, video, nu viss tamlīdzīgas lietas. Datoru inženierija, tā varētu būt tuvāka tiem, kas darbojas ar dzelžiem, ar kaut kādām lielākām vai mazākām iekārtām. Tad, ja jūs nevarat izšķirties, kas jums vairāk ir, teiksim, Latvijas universitāte, tehniskā universitāte, tad reizēm grūti pateikt, kas ir labāk vai mācīties pārsvarā ar orientāciju tehniskās lietas, un tad ir tās mīkstā programmatūra, kas ir tehniskajā universitātē, vai vairāk mācīties šeit, kur tomēr pamatuzsvars mums ir viss lielais, kas vairāk saistās tiešām ar programmatūras izstrādi, bet ir iespējams arī pa šo te dzelžu līniju iet. Tad bezvadu sensoru tīkli, te varētu būt dažādas mikroiekārtas un inovatīvas lietas šeit arī to. Tā, nu pēdējais ir datorzinātne, tad paši pamati, kas ir vajadzīgi datorzinātnei, noteikti datorzinātņu matemātiskie pamati, lielu sistēmu modelēšana, mākslīgais intelekts un daudzas citas lietas, kur varbūt tiešām ikdienā cilvēki pat mazāk programmē, kaut gan bez programmēšanas arī vairs neizteikt nevienā šajā arī pētnieciskajā un zinātniskajā jomā, jo kaut ko ir jāuztaisa, prototips jāuztaisa, kaut kas jāpamēģina, jāpaeksperimentējas. Tā, akadēmiskais personāls mums ir ļoti zolīts, un pirms dažiem mēnešiem mēs konstatējām faktu, ka visiem ievēlētajiem mācībspēķiem, kas ir mūsu fakultātē datorikas jomā, ir doktora grāds. Pamatā visiem ir datorzinātnē, bet ir arī kādi, kuriem ir matemātika. At, ja nemaldos, mums vairs nav vēlētie, vai ne? Bez doktora grāda. Bez grāda mums vairs nav. Latvijā jūs vairs šādu, es domāju, situāciju nekur citur nesastapsiet. Visticamāk, nezinu vai. Datorikas jomā noteikti jūs neatradīsiet vairs programmu, kurā būtu šāda situācija. Tā, nu tad daudz personas arī pietiekoši labi atzītas ir, kā redzat, ir trīs Latvijas zinātņu akadēmijas akadēmiķi, pieci korespondētāji locekļi, arī goda doktori, un mēs līdz ar to piedalāmies gan daudzos pētnieciskos projektos, gan arī lielākai daļai no pasniedzējiem ir pieredze reālos industrijas projektos, līdz ar to mēs varam mācīt tiešām to, ko vajag industrijā. Un plus vēl arī ļoti laba sadarbība ir ar tiem cilvēkiem, kas strādā industrijā. Tā kā jūs mācieties vēl skolā, tad reizēm īsti nav skaidrs, kā tad notiek tur tās studijas, kādas ir tās mācību formas, kā notiek darbošanās. Diezgan bieži reizēm ir tāds primitīvs priekšstats, aizēju paklausos lekcijas, kārtoju eksāmenus. Nu, tik vienkārši nav. Tad, jā, ir lekcijas. Pasniedzēji lasa lekcijas, jūs klausaties, pierakstat vai nepierakstat. Jā. Ir praktiskās nodarbības, kad studenti ir auditorijā un kopīgi varbūt tiek risinātas problēmas pie tāfeles. Jūs strādājat, pasniedzējs strādā ar jums. Laboratorijas darbi, kad dodaties pie datoriem vai kādā citā laboratorijā un darbojaties jau praktiskāk ar konkrētām iekārtām un programmējat. Tad ir semināru tipa nodarbības, parasti nelielās grupās, samērā neformālā
atmosfērā notiek diskusija par konkrētām lietām. Prakse, tā jau tika pieminēta, samērā daudz varētu būt individuālais darbs un arī darbs grupiņās. Tad ir priekšmeti, kur konkrēti pārbaudījumi ir, ka jūs strādājat pa diviem, trījiem, četriem un mācaties arī kolektīvā darba iemaņas. Mūsu fakultāte ir labākā un līderis, protams, iespēju izmantošanā. Universitātē tiek izmantota studiju vide balstoties uz programmu Moodle. Visi mūsu kursi izmanto šo te vidi, tajā ir materiāli, vingrinājumi, uzdevumi, sadarbošanās iespējas ar pasniedzējiem. Tas tiek intensīvi izmantots. Konsultācijas gandrīz jebkurā laikā jūs varat sarunāt ar pasniedzēju un saņemt šīs konsultācijas, kas varat citās augstskolās, īpaši ārzemēs, lielākās vairs nebūs tik vienkārši, ka jūs varat noķert profesoru gaitenī un parunāt par kādu tēmu. Tā. Projekti tiek organizēti, studenti arī tiek iesaistīti, gan pētnieciskie, gan varbūt jau ar industriju mazliet saistīti. Ir iespēja aizbraukt, pastudēt arī ārzemēs. Mums ir apmaiņas programmas ar vairākām Eiropas augstskolām. Tad uz semestri vai diviem semestriem ir iespēja pamācīties ārzemēs. Dažādi speciāli pasākumi, kas saistīti gan ar izglītošanu, gan izklaides pasākumi. Par tādiem nemācību pasākumiem es ceru studentu pārstāju pastāstīs kaut ko. Ja? Tas būs. Mūsu universitāte arī tiek atbalstīts individuālais darbs ar izcilākajiem studentiem. Tad, ja jūs gribat nopietni darboties, tad jums būs liels atbalsts, faktiski no jebkura profesora vai pasniedzēja. Tā, pētniecība. Ja kāds grib sākt pēc iespējas ātrāk ar šādām lietām nodarboties, tad tas ir iespējams jau no pirmajiem kursiem, un mums ir pietiekoši daudz studentu, kuri ir uzrakstījuši publikācijas, jau mācoties pirmajos gados. Tad beidzot 4 gadus jau daudzi bakalaura darbi, kā minēju, balstās uz zinātniskām publikācijām, un tad šeit arī ir visas iespējas. Pētnieciskie virzieni ļoti dažādi, tad visi tie 5, kas jau bija pārskaitīti, tad ir jāskatās, kas jūs interesē, kurš pasniedzējs ar to nodarbojas un jākontaktējas. Tā, mēdz būt arī citas aktivitātes. Studenti piedalās dažādos studentu darbu konkursos, ieskaitot, teiksim, noslēguma darbu konkursus vai arī kādi citi konkursi vai olimpiādes ir kā viena no tādām nopietnākām un ar mūsu datorikas fakultātes virzienu saistītām aktivitātēm gribu minēt programmēšanas sacensības. Labākie sasniegumi līdz šim ir bijuši, tad, kā redzat, pasaules finālā 18. Vieta pirms nepilniem 3 gadiem un pagājušajā gadā 45. Vieta. Tad, pagājušajā gadā tā statistika ir tāda, ka startēja vairāk kā 33 tūkstoši komandu no vairāk kā 2200 universitātēm. Tātad šādā konkurencē atrasties pirmajā simtniekā, pirmajā 50-niekā, es ceru, ka saprotat, tas nav vienkārši, jo mēs konkurējam ar visām vadošajām pasaules universitātēm. Tā, vēl citas ir sacensības un regulāri tiek organizētas dažādas lekcijas, kad nāk pārstāvi no industrijas stāsta, un tiek organizētas lekcijas, kas interesē tieši studentus. Šeit vislabākie vārdi jāsaka studentu pašpārvaldē, kuri izdomā, ko aicināt no industrijas, ja, un kas kādu lekciju ciklu šeit nolasa. Tātad ne tikai klasiskās lekcijas ir šeit, bet arī nāk industrijas pārstāvi un stāsta par tām lietām, kas pašlaik aktuālas tieši ražošanā. Tā, tad man pašlaik būtu viss, tad ja jums gribas kaut ko iegūt vairāk par šīm te programmām, lasiet mājaslapā materiālus, tad internetā daudz kas ir pieejams.
Paldies. Mani kolēģi nepateica, nu netieši viņi pateica, bet nu, es gribu uzsvērt, ka praksa šeit ir 4 mēneši, 16 nedēļas no vietas, un tajā laikā universitātē nekas nenotiek tiem, kas ir aizgājuši praksē. Tā ir tā būtiskā atšķirība starp 4-gadīgām programmām un 3-gadīgām, kurās tās prakses nav. Ja? Gandrīz visi, lai neteiktu, ka pilnīgi visi prakses noslēgumā, nu ja labi uzvedušies un sev parādījuši, saņem savu pirmo darba līgumu, tātad pēc 2 gadiem. Maize ar sviestu jau noteikti ir nodrošināta. Tā, bet mēs arī par skolotājiem rūpējamies. Profesors Māris Vītiņš. Sveicināti visi klātesošie, sveicināti visi tur. Man izdosies? Man izdosies. Ar jums tika runāts par daudzām nu tad datorikas jomām. Tāda, citāda, vēl kāda, tad īsta ražošana, īsta zinātne. Tas viss ir datorikas plašs spektrs. Es gribētu nu, vērst jūsu uzmanību uz to, ka nu, tas ne tu nav viss datorikas spektrs. Vēl ir ļoti gaumīgas lietas saistītas ar datorikas mācīšanu skolā, informātika. Vēl ir ļoti gaumīgas lietas, labi apmaksātas darba vietas, datorika un jurisprudence. Vēl ir ļoti interesantas, jā, arī šīs te saiknes, datorika, medicīna. Tā kā ir, nu, faktiski visur, kur mēs šodien kaut ko darām vai cenšamies darīt, ir, nu, ir datorikas elementi. Un tagad par datoriku un skolotājiem. Nu, droši vien, ka daudz no jums šeit ir nokļuvuši akurāti, nu, tāpēc, ka esat iedvesmoti no skolotājiem, ja, no skolotājiem. Skolotāji ir, nu, jūs noteikti informējuši par šo brīnišķo jomu, datoriku, kur ir darba vietas, nu, neaizpildītas ļoti, ļoti daudz. Šīs darba vietas ir labi apmaksātas, šīs darba vietas ir stabilas, un jūs piedalāties nu, pasaules darba tirgus sadalē. Tas ir nu, izaicinoši, ja? Tas ir izaicinoši. Droši, ka daļa no jums šeit ir nu, topošie programmētāji, nu, visticamāk, trešajā paaudzē, nu, tad vecais tēvs vai vecā māte programmēja, tētis vai mamma programmē, nu, lielais brālis programmē, nu, māsa programmē, nu, es arī būšu tur. Vēl, nu, kas var gadīties, nu, tad vecā māte mācījās Latvijas universitātē, vecais tēvs mācījās Latvijas universitātē, māte, tēvs, lielais brālis, lielā māsa, nu, es arī, ja? Un nu, tāpēc jūs noteikti šeit esat, nu, nu tā tuvāk un precīzāk iepazīt, redzēt, kāda mēs esam, kāda ir šī māja. Tad lūk tie, kuri nu, gatavos sevi nu, skaistējai profesijai, kurai droši vien nu,
jaunības gados noteikti daudz meitenes gatavo vai ir gatavas, kā puiši tur jaunības gados būt ugunsdzēsēji un policisti. Tā meitenes vēlās kļūt par pedagoģiem, par skolotājām. Kaut kādā mirklī šī aizraušanās, nu, kaut kā paiet maz drusītiņi malā, nu tad, kad jūs, nezinu, 7. 12. Klasē dzirdat to nenormālo troksni, ko dara jūsu kaimiņi skolā, tad diez vai ir milzīga vēlēšanās, bet paiet neilgi gadi, un jūs sākat interesēties par tādu atkal brīnišķīgu piedāvājumu, kā iespējamā misija, kā kļūt par interesantiem, noderīgiem un visādi citādi cienījamiem cilvēkiem skolā. Lūk, tad par skolotājiem. Par skolotājiem. Universitātē ir skolotāja programma, kuras nosaukums ir dabas zinātņu un informācijas tehnoloģijas skolotājs. Šajā programmā, tā ir profesionālā programma, mācības ilgst 4 gadus, klātienes mācības, kopumā 160 kredītpunktu, ar ko šī programma rezultējas ar brīnišķīgu grādu. Tad profesionālā bakalaura grāds dabas zinātnēs un informācijas tehnoloģijās. Šis grāds paver jums ļoti plašas tālākas izglītošanās iespējas. Gan papildināties pedagoģijā, skolvadībā, gan varbūt kādā no tiem priekšmetiem, kas ir bijuši tur jums tie izvēlētie ķīmija, fizika vai kas nu vēl. Tagad otrs stiprais dokuments, mani kolēģi noteikti teica, bet varbūt ne tik uzsvērti. Tad profesionālās programmas cilvēki beidz ar diviem stipriem dokumentiem. Tad ar bakalaura grādu, vai attiecīgi maģistra grādu, un profesiju apliecinošu dokumentu. Tātad šis vai sertifikāts, vai licence, sauc kā gribi, ja? Tad divi stipri dokumenti. Un šīs skolotāja programmas beidzēji iegūst divu mācību priekšmetu skolotāja tiesības. Un tie saldie pārīši var būt bioloģija, dabas zinības, fizika, geogrāfija, informātika, ķīmija, šie visi priekšmeti iet pārīšos, vēl kā atsevišķs priekšmets, kurš vēl šobrīd nav atradis labu sadarbību ar citiem pārīšiem, tā ir matemātika. Ja? Arī šajā programmā tiek izglītot matemātikas skolotāji. Nākamais, kas ir izaicinoši un interesanti, tad mācoties vienā fakultātē, jums ir lielākoties kontakti, darbošanās ar vienas fakultātes studējošiem un pasniedzējiem. Tad šo programmu, skolotāju programmu, īsteno bioloģijas fakultāte, datorikas fakultāte, fizikas un matemātikas fakultāte, geogrāfijas un zemeszinātņu fakultāte un ķīmijas fakultāte. Kas varētu būt tā interesanti, ka pēc kāda laika daļa no šīm fakultātēm atradīsies Latvijas universitātes zinātnes pētniecības akadēmiskā centrā Torņkalnā. Un tad būs tur, zudīs varbūt romantika, tur skraidīt par jugend stila, tur ielām uz kaut kurienu, un iet cauri Kronvalda parkam. Bet atkal būs savs šarms un savs jaukums. Vēl šo programmu atbalsta ekonomikas un vadības fakultāte ar kursiem, ne ar ko citu, ar kursiem. Juridiskā fakultāte, pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultāte. Vēl, īstenošanas smalkumi. Šajā studiju programmā visas
Jā, jā, jā. Nu, tad visi veiksmīgi studējošie studē par budžeta līdzekļiem. Tajā mirklī, kad, nu, tas pats ir arī datorikas fakultātē, tajā mirklī, kad nu, jūs kļūstat par parādnieku akadēmisko, nu, tad jūsu status mainās un jūs kļūstat par Latvijas universitātes maksas biedru. Nu, tad aicinu nekad nenokļūt šādā situācijā. Tātad budžeta studijas. Nākamais. Nu, kaudze? Valsts budžeta. Valsts budžeta. Nepersonīgā finansējuma vai tur sponsoru vai kā, bet, ja, bet tieši tā. Un nu, tad programma tiek īstenota nu, pēc moduļu principa, ir tur bioloģijas modulis, ir fizikas modulis, ir ķīmijas modulis, ir pedagoģijas modulis, tad lūk šādi te moduļi. Un kas ir noteikti nu, arī vērtīgi, visādā ziņā vērtīgi, ka nu, faktiski tās attiecīgo kursu pamati, zināšanas, pamatprasmes, bioloģija, ķīmija, fizika un datorika tajā skaitā, jūs, nu, topošie skolotāji, iegūstat kopā ar attiecīgo bakalauru studiju programmu studējošiem. Tas garantē nu, tad, lielisku kvalitāti jūs iegūtai izglītībai. Tas garantē nu, tad atkal lielisks kontakts vairākās fakultātēs. Nu, man gribētos vēl daudz ko labi teikt, bet laiks ir tieši tik, cik ir. Un tad, nu jā, šis te pēdējais par veiksmēm studijās. Nu, veiksmes ir noteikti vajadzīgs. Ir jāstrādā, bet ir arī vajadzīga veiksme. Un to es jums patiešām novēlu. Tie, kuri ir šo programmu nu, absolvējuši, nu, manuprāt, ir patiešām jau nu, ir laimīgi cilvēki. Viņi ir sevi atraduši. Beigt šo programmu nav viegli, bet nu, beidzēji ir patiešām laimīgi. Nu, ko es arī jums novēlu, aicinu. Un ja ir šī iekāra, ir šī vēlēšanās nu, kļūt par pedagogu, lūdzu, esiet laipni, gaidīti un aicināti. Paldies, palīdzi. Ejam tālāk. Par jauno datoriku skolu, par iespēju vēl pirms studijām nu, pamēģināt, vai patīk tā lieta, vai nepatīk. Docents Imants Varmāls. Paldies. Tātad cienījamie jaunieši, godātie pārējie interesanti. Stāsts ir par jauno datorhiķu skolu, ko mēs tā mazliet esam izveidojuši. Lūdzu, piefiksējiet sev šo adresi JDS. DFLUV Jauno datorhiķu skola, datorikas fakultāte, Latvijas universitāte. Uz materiāliem, kas jums viņa arī šī adrese ir, JDS DFLUV, notiek redirekts uz skolas LULV portālu, kur daudzas skolas lieto Moodle, e-studiju vidi, no mūsu universitātes par brīvu dotu. Ja jums ir MyCube pieteikšanās vārds, tad jūs varat pieslēgties vai un piedalīties arī fórumos. Par ko ir runa? Stāsts ir tāds, ka pie mums dažreiz vēlas studēt cilvēki, kas skolā gandrīz neko nav mācījušies. Tas nemaz nav slikti.
jo vēl ir priekšā laiks, lai saņemtos un iemācītos un iedzītu to, kas skolā varbūt nav noticis, bet tad ir jādrība. Ja? Es mācu datorsistēmu uzbūvi, kur, teiksim, kaut kas jāzina no fizikas. Nu, neatceramies. Ok. Bet ja mēs saņemamies, mēs varam šeit uz vietas pirmajā kursā šīs skolas kursā garam palaistās lietas iemācīties. Tāpat ir programmēšana. Skolās nepilnīgi visi no jums, nu, jums var būt, nu, grūti pateikt, bet vispār ne visi Latvijas skolu vidusskolēni mācās programmēšanu. Tas nenozīmē, ka viņi nevarētu nākt šeit un studēt programmēšanu, bet ir jāpatīk, vai piekš sevi zināt, ka es to gribu. Un lūk, ar šādu mērķi, lai cilvēciņi, kuriem no skolā nav bijusi iespēja vai nav bijis viedums uz to pieteikties, varētu pamēģināt. Mēs esam izveidojuši jauno datoriķu skolu, kurā jaunieši tiek aicināti iepazīties, te ir materiāli, grāmatiņas, ar vienkāršu programmēšanas valodu Scratch, kurā var izveidot nu, diezgan daudz interesantu programmu. Es te tagad paklikšķināšu. Vat šajā, piemēram, jauno datoriķu skolā tiek aplūkoti nu, šādi piemēri, kur teiksim, programma ģenerē dzējolīti, vai tur pingpongu var spēlēt, vai aprēķināt savu kredītu, vai PMT Excel funkciju izrādās, var uzrakstīt arī nu, ar rokām programmēšanas valodā, tai skaitā Scratch. Un tā tad ir iespēja priekš sevis, es paņemšu šo te programmiņu, piemēram, priekš sevis mēģināt saprast, vai man tas interesē. Un ja es pasaku, ka man tas interesē, tā tajos gadījumos, kad arī skolā tas nav bijis, nu to lietu var izdarīt. Ja? Un ar tādu domu mēs te esam uztaisījuši tādu ļoti, ļoti vienkāršas programmēšanas valodiņas apmācību, kuru jūs varat, nu labi, varbūt paši mākat jau kaut ko daudz lielāku, gudrāku, un tas ir baigi forši, ja? Jūs varat ieteikt savam mazajam brālim. Varat ieteikt skolotājiem priekš pamatskolas kursa. Un šeit ir daudzas tādas lietas, kuras lielās valodās, kuras, teiksim, skolā apūs nemaz tik viegli nav teiksim, izdarīt. Ja? Es te paklikšķināšu, man te flash jautā. Piemēram, notiek video kameras detektēšana. Ja? Un ja es stāvu nekustīgi, tad ir nekas. Ja es pakustos, tad tā spēlītei domāta tāda, ka es it kā lēkāju un publikai sajūsmas plec kājās, jūs tur parādās tie dzeltenie. Tas varētu būt kā atpūtas brīdis, kā vingrošana. Ja? Un šādas spēlītes, kas motivē kustēties, vai kā visi ir sajūsmā, kā es tur skatos lēkāju. Ja? Un jautājums, cik tas ir sarežģīti. Nemaz ne tik ļoti, te jau nemaz tik daudz nav tās programmas koda. Ja? Un, nu, ja tā paskatās priekš programmas, redziet, šeit Scratch valodā tā programmēšana ar tādiem koda blokiem. Un mums ir doma piedāvāt jums pamēģināt. Tam ir vairāki mērķi. Viena lieta, ja starp jums ir kāds, nu, kurš skolā neko nav programmējis. Varbūt, ka viņam šajā brīdī varētu palīdzēt izlemt, patīk vai arī nepatīks, jo tomēr tās ir budžeta vietas. Ja nepatīk, tad varbūt vajag laist kādu, kas to vietu izmantos nu, lietderīgi un izturēs līdz galam, līdz ceturtam kursam un vēl maģistratūru. Ja? Pamēģināt vajag varbūt pirms tam. Ja? Otra lieta, mums ir, ja Jēna sarūpējusi dāvaniņas, ar fakultātes logo, nelielus skaistus priekšmetiņus, kurus mēs dosim tiem, kas atnāks pamēģināt šo valodu Scratch. Un trešais moments ir tāds, kad gribas pārbaudīt uz jums, kā uz eksperimenta trusīšiem,
cik šis materiāls un šī valoda īsti ir šādiem saprātīgiem, saprātīga vecuma jauniešiem, intuitīvi apgūstama. Es jūs aicinu kopā ar pirmā kursa studentiem pēc šī pasākuma šajā auditorijā doties uz 336, tas ir te nu, blakus, tieši blakus klase, nu, apmēram stundu, ilgāk nē, jā, jaunībā jau nav laika, visu jāskrien kaut kur, jā, apmēram uz stundu. 15 minūtes mēs jums īsti pastāstīsim pa valodu skrač, un tad mēs skatīsimies, kas jums sanāk, un secināsim, ko varbūt vajag materiālā vēl, ko varbūt vajag vēl pateikt, lai tas būtu pēc iespējas vieglāk saprotams. Un tātad, lūk, valoda skrač, lai jūs pārliecinātos par to, cik ļoti jums patīk programmēt, jūs uztaisīsiet mazu īsu spēlīti, tur ir variants vai no video kameru, vai tur pingponga kaut kādu spēlīti, un tad mēs jums atstāsim piemiņas balvas. Tā, lūk. Paldies, reklāma pirmā. Skaidrs. Nu tā, sastais punkts. Studentu pašpārvalde. Lūdzu. Jā, labdien. Mani sauc Henrijs, esmu studenta pašpārvaldes priekšsādātājs datorikas fakultātē. Un es esmu Arnis, esmu datorikas fakultātes studenta pašpārvaldes kultūras un sporta komisijas vadītājs. Jā, tātad sāksim to, kas mēs esam. Pastāv pareizes versijas, pastāv nepareizes versijas. Nepareizes versijas labs piemērs būtu. Esam cilvēku grupa, kas savākušies 305. Telpā. Pēc sautīgu interešu novūkos realizējam plānus, tas ir pilnīgi galīgi garām, jo mēs īstenībā esam studenti vēlēti cilvēku grupa, kas palīdz citiem studentiem. Mēs rūpējamies par viņu interesēm gan kultūras jomā, gan akadēmiskajā, gan sociālā. Jā, un tad, ko mēs darām akadēmiskajās lietās, piemēram, kā mēs varam palīdzēt studentiem mācībās? Viena lieta būs mācību vakari. Ja, piemēram, ir vairākiem studentiem kādā kursā problēmas ar kādu kursu apguvi, mēs tā kā to piefiksējam, ir atnāk pie mums, ciemos, un tas ir vislabākais atnāk pavūti, un mēs atrodam pasniedzēju kādu vai arī kādu vecāku kursu studentu, kas svešo tēmu paskaidro tā kā mazliet citādāk, nekā tas ir stāstīts lekcijās, un nepiespiestā gaisotnē mēs palīdzam šādā veidā būt tematus. Tad vēl ir viens lekcijas, ko jau tā kā pieminēju iepriekš, kad pats studentiem interesējošām tēmām mēs pasaucām pārstāvjus no organizācijām vai arī kādu pasniedzēju un pasāst šādas tēmas. Un problēma risināšana, ja tādas rodas, tas notiek ļoti reti, tas ir ļoti patīkami, ka tas notiek reti, bet ja ir tāda situācija, ka kādu studentu kaut kas neapmierina, kaut kas ir aizvainojis vai kāda šāda lieta, tad viņi var droši vērsties pie mums. Un mēs, tā kā studenti pašpārvalde, centīsimies risināt šo situāciju. Jā, nu par kultūras pasākumiem vairāk pastāstīšu es. Tādas mēs rīkojam ļoti daudz, visu semestru garumā, visu gadu garumā. Šeit daži bildīs par tiem, no tiem. Un. Pirmais no tiem, kas jūs sagaida, viss ir sējiens. Tas ir tieši paredzēts pirmkursniekiem, kurš vairāk vai mazāk ir paredzēts, lai jūs, jaunie studenti, savā starpā saliedātos un iepazītu jaunos kursu biedrus. Pasākuma ietvaros notiek dažādas sportiskas aktivitātes un iepazīstinām sīkāk ar mūsu fakultāti un pašu studentu dzīvi. Pēc sējiena, uzreiz pēc sējiena un tieši pirms mācības semestra sākuma ir arī ikgadējais aristotelis gājiens, kur pa Vecrīgas ielām visu LU fakultāšu studenti ieskandinās studiju gada sākumu. Varbūt esat kaut ko dzirdējuši par Vecrīgu klīstam studentu baru, bļaujot saukļus ar karogiem un tāds. Jā, tiesa mēs. Tad tiesa mēs. Jā. Pēc tam, lai mestu šaubas malā, vai tu esi kārtīgs students vai nē, ir iesvētības, jeb fukši, kur, lai apliecinātu savu piederību fakultātei, jums būs nedaudz jāapsvīst un jāiztur neliels vecskursnieku mocības. Neliels. Pēc viss beidz ir balīts, tā kā jā. Tur nav jāstraucās. Tas nav tik traki, jo visi apmierināti iziet sauri, tad pavs piedzīvums. Jā. Kas vēl pietrūkst? Nu, kā nu bez balēm un balītēm, protams.
Tāds arī mēs organizējam. Mēs katru gadu organizējam tādu balītes, kā nu, jau pieminēto pukšu balu, lielāko balu Ziemassvētu balu, Valentīna dienas balu un arī zaļumu balu. Šo visu mēs organizējam. Nu, labi, pa lielāko balu gan es savu programmētāju dienas balu. Nē. Jo tas ir tā kā lielākais pasākums, bet nu, tagad dzimšanas dienas nedēļa, kas jau būs par to. Dzimšanas dienas nedēļa, varbūt ievērojot nākot iekšā šeit augšā pakāpnēm, balonu visapkārt, bildītas, pieskrautas pie sienām. Tā nu sagadījās, ka iepriekšējā nedēļa bija dzimšanas dienas nedēļa. Nosvinējām 6 gadu jubileju. Jā, kas notiek dzimšanas dienas nedēļā? Tā ir nedēļa, kur pasākumi ir visu nedēļu garumā. Bija vieslekcijas, bija spēļu vakara beigās, bija šaha turnīrs un viss atvājas ar tortes ēšanu. Jā, bija milzīga torta, garšīga. Un tā. Jā, garšīga. Jā. Programmētāja diena. Jā, šis ir tā kā ļoti skaists un foršs pasākums, kur beigās ir arī, manuprāt, lielākā un foršākā balva parasti. Jā, kas ir programmētāja diena? Tas ir, nu, tā ir tā kā Latvijas universitātes ieviestas svinības, kur mēs apsveicām labāko studentus un studenti. Tad ir dažādi programmētājiem interesanti pasākumi, kā robotikas sacensības, piemēram, un programmēšanas sacensības. Un jā, un balā, kā jau minēju, tādas grupas kā Tumsā, Keksī, bet, manuprāt, diezgan ievērojams un sanāk forša balā parasti. Nu, bez jau iepriekš minētajiem pasākumiem ir arī daudz mazāk pasākumu, kurus mēs rīkojam katru mēnesi, vismaz vienu, divus pasākumus. Spēļu vakars, pārgājienas, ritenbrauciens, orientēšanās, bowlings, paintballs, filmu vakars un tā joprojām. Principā rīkojam tāds pasākums, kāds jums pašiem interesē un esam atvērti komunikācijai. Jā, piemēram, ja ir ideja, gribat kaut kādu, nezinu, izlikt ar izplētni un atrodat savu dombiedrus, nāciet tikai pie mums. Mēs atbalstīsim šo ideju, mēģināsim varbūt atbalstītājs atrast kā mums tam. Centīsimies to visu norunāt. Un centīsimies palīdzēt. Pārvarēt bailes. Ja jūs esat nedaudz aktīvāk, sportiskāk, tad... nē. Bez iepriekš piemērotiem pasākumiem arī kori, deju pulciņu un studenti teātri. Jūs varat izpārstīt dažādos mākslinieces, kas novirzēs, kā arī ir, protams, studēts sporta pulciņi. Nu, ļoti liela izvēle, kas jums pašiem mīļāk tuvāk sirdī, to jūs varat izvēlēties, bet principā var apmeklēt pilnīgi visus no šiem sporta veidiem, sporta pulciņiem. Kopā viņi ir laikam 13. Jā, 13, ja nebūtu bija kopā. Jā, bez šiem pulciņiem ir arī Latvijas universitātes sporta centrs, kurš rīko arī tādus kā naktsturnīrs, volejbolu un floorbolu, kā arī īpašas sporta naktis, kurās norisinās dažādas sporta disciplīnas. Kā arī visu mācību gadu laikā notiek Latvijas universitātes futbola līga, kurā var ņemt dalību jebkurš no jums. Jā, ir arī basketbola līga, kur datorikas fakultātē ir divas komandas. Jā, tā kā, ja interesē basketbols, droši var nākt, iestāties komandā, domāju, pieņems un cīnīties. Jā, un kur mums meklēt? Ļoti īsti par to, tātad mums pašiem ir savu mājaslapu, datoriķi.lv, tur var atrast visdažādāko informāciju par mums. Sociālos tīklos mēs esam Twitterī, YouTube, Facebookā, pierakstīt. Un, kā arī mēs šeit pat uz vietas arī atrodamies, Draiņa bulvāri 19, 305. telpā. Arī 304. mūsu pāraudzībā, tā kā tā ir lielāka. Arī gribu tā kā teikt, pēc programmēšanas visām aktivitātēm, ja ir vēl nāciet 304, mēs būsim tur, varat atbrunāties ar mums. Ja ir jautājumi kādi tieši, ko studentiem gribat uzdot, nāciet un jautājies. Jā. Tas arī visamā viss. Paldies par uzmanību, un tad jau tiekamies. Paldies! Nu kā, mēs esam jau tuvu finišam. 7. oficiālais punkts, neskaitot jums to piedāvātās balviņas, skreču un visu tam līdzīgo, kas ir neoficiālā daļa. Jautājumu un atbildes izmantojiet pēdējo iespēju. Nav obligāti man vaicāt jautājumu, varbūt, jebkuram no klātesošiem. Bet varat jautāt man, es pāradresēšu kādam, kas zina labāk par mani. Un tā pagaidām ir tikai divi jautājumi. Kaut kāds Eduards Ji vaicā, vai konkursā tiek ņemta vērā vidusskolas visu priekšmetu vidējā atzīme.
nu, jādomā, ka jautājums attiecas uz iestāšanās konkursu. Tad atbilde. Nē, tas netiek ņemts vērā. Mūsu studiju programmās nekādu atsevišķo iestāju eksāmenu nav. Tiek ņemts vērā centralizēto eksāmenu atzīmes, tieši divas, matemātikā un latviešu valodā. No tā tiek savējotota punktu summa 1000 balvu sistēmā, un kam to punktu vairāk, tam lielākas iespējas, ja mums iekļūt un sākt studēt. Lietu būs daudz. Tā, un otrā, kaut kāda Anna. Divi jautājumi it kā. Pirmais, kā ir ar stipendijām? Un otrais ir, vai pretendējot uz stipendiju pirmajā kursā, nu tad iestājoties, ņem vērā vidusskolas atzīmes. Tātad, kā ir ar stipendijām? Ļoti slikti. Nē, nu, kā ir, ja mēs runājam par valsts stipendijām, tad ir patiešām ļoti slikti. Tā ir hroniska situācija jau daudzus gadus, lai neteiktu par daudzus, jau vairākus desmitus gadus, skumji, bet tā tas ir. Tad stipendijas piešķir, nu, no valsts naudas, apmēram vienam no 8 studentiem, sekmīgajiem turklāt tikai. Ja. Vienam no 8, vienam no 9, apmēram tā vidēji sanāk. Un tā stipendija ir tāda, ka nu, Rīgā to izdzīvot grūti. Tā ir drusku laikam zem 100 eirā. Nu, turpat vien, nu, skaitām 100 eiras, nu, mēnesi iztikt. Nezinu, es nevarētu. Tātad, kā ir ar stipendijām ir slikti, nu skumji, bet ir slikti. Tagad otrais, kā tad, kā var tie, kas nu tikko iestājušies, kuriem nav to nekādu eksāmenu atzīmi. Tātad, tur neņem vērā visu vidusskolas atzīmes, bet lūk šīs te, ko es jau minēju, to divu centralizēto eksāmenu atzīmes, to punktu summu, nu atkal, kam viņa ir lielāka, tas, ja tu dar, tas arī dabū. Atkal apmēram viens no katriem 8. Jā, viņa jautājums. Kādiem idejiem ir jābūt šiem rezultātiem uz centralizētos eksāmenus? Labs jautājums, Pavlaš to uzdod. Padomājiet paši tagad drusku līdz. Nu, mēs izsludināsim, mēs esam to jau izdarījuši. 260 valsts budžeta finansētu studiju vietu. Bakalaura programmā 220. Nu, tur daudz, tāpēc, ka mēs kāpēc jaunieši domā, ka tas ir kaut kas smalkāks. Nu, tur ir vairāk pieteikumu. Ja? Un 40 koledžas programmā. Bet kā jau jums mani kolēģi stāstīja, tas ir pilnīgi vienalga, kurā no tām stāties. Tāpēc sapu kopā 260. Nekādu citu studiju vietu pirmkursniekiem nav. Tātad vai nu tiekat tajās 260 iekšā, vai arī atvainojiet, tad jāmeklē kāda cita augstskola, kur nu, līdzīgas programmas arī ir. Tagad pieņemsim, ka ir pieteikušies tieši 260. Nu skaisti, nu viss arī tiek, nav svarīgi kāda tā atzīme. Jo nav nekādu tādu šķēļu, nu, sliekšņu, ja būs mazāk par tik punktiem, mēs neņemsim. Nē, mēs ņemam visus sekmīgos, bet konkursa kārtībā. Tad, ja piesakās vairāk par 260 un pēdējos gados tā arī notiek, pēdējos gados piesakās apmēram 400, nu tā, kā kuru gadu, apmēram 400, tad mums ir reāls konkurss. Nu, tie, kam atzīmes augstākas, tie, kam zemākas, tie netiek. Pateikt, cik pietiks, a kā lai es zinu, kurš no jums atnāks un ar kādām atzīmēm. Mēs to nevaram zināt. Tad tas slieksnis katru gadu ir cits.
Viņš ir atkarīgs no tā gada pieteikumiem un no tā gada centralizēto eksāmenu atzīmēm. Nu, tā orientējoši, nu tā, plus mīnus. Nu, apmēram 600 jādabūt no tiem 1000 iespējamiem. Bet vēlreiz, tas ir atkarīgs no katra konkrētā gada pieteikuma. Cik pieteiksies un ar kādām atzīmēm? Mēs to zināt nevaram. Jā, kolēģi? Tēram mums varbūt kādu vārdu par... Baidos, ka šito slikti dzird, jā? Jā, bet jūs atkārtas. Tad varbūt kādu vārdu, kāds ir tās iestāšanās balles mūsu fakultātē, salīdzinājumā ar iestāšanās balles citās fakultātēs? Nu, kolēģis profesors Māris Vītiņš man tā provocēja pateikt, ka mūsu studenti ir tie labākie. Tā tas arī ir, jo tik augsta sliekšņa, lai tiktu par mūsu studentu, nevienā citā fakultātē Latvijas universitātē vismaz noteikti nav, bet nu te atkal ir kāpēc, un drusku jau taisnīguma pēc nu jāpaskaidro, kāpēc, ka tajās citās fakultātēs un citās studiju programmās uzņem ne tikai budžeta vietās, bet vēl arī maksas studiju vietās, nu, kur students pats maksā par savām studijām. Un tur jau nu, parasti nav nekāda ierobežojuma. Nu, cik atnāk un cik gatavi maksāt, nu, tie tos arī visus ņem. Un daļai no šiem te nu, ir visai zemes tās vidusskolas atzīmes. Tur brauc kaut kur ap 200, ap 300. Ballēm, bet mums lūk, sanāk tā, ka tie 260, kurus mēs varam paņemt, nu, ir, lūk, ir ar šādu, nu, viņi ir labāki. Jā, mūsu fakultātes pirmā kursa studenti ir bez šaubām labāki par visu pārējo fakultāšu studenti. Nu, pavisam precīzi runājot, mūsu netik stiprie ir daudz labāki par tiem citiem netik stiprie. Nu tā varētu, man visam precīzi jā. Varu pateikt, ka matemātika ir lielāks svars nekā latviešu. Jā, profesors mums Arnicāns atgādina, ka es nepateicu precīzi. Bet tad tas ļoti ilgi mums aizietu sarunā. Tajā tūkstošu iespējamos, maksimāli iespējamos tūkstošu punktos 3 ceturtaļas, jeb maksimāli 750 dabū par matemātikas centralizēto eksāmenu un valoda, latviešu valoda ir 1 ceturtaļa, tad mēs lielāku uzsvaru liekam uz matemātiku nekā uz latviešu valoda ir universitātes noteikts obligāts, lūk šis te centralizētais eksāmens, ko ņem vērā. Savukārt matemātika tā, ko mēs esam izvēlējušies par, nu, par atlases kritēriju. Tā. Lūdzu. Vai ir iespējams neklātienas studijas? Nu, mēs nepraktizējam. Jā, mēs esam, mums ir tiesības. Mēs esam akreditēti arī neklātienas studiju formai. Vispār tāda neklātiena, nu labi, nu neklātiena. Viņa mazliet citādi sauc oficiāli. Nē, nav. Nu, kā jūs iedomājaties, neklātiena, piemēram, izstrādājot grupas projektu. Lūk, vajag savākt 5 kolēģus, lai kaut ko izdarītu. Nu, neklātiena, nu kā? Nu, es nevaru iedomāties. Kā tas var būt? Nē, nav. Vēl? Nu tad, sāku skaitīt no 3 apakaļ, ka mums 0. Mēs beidzam. Tie, kas tātad vēlēsies tās balviņas vismaz dabūt un pamēģināt, piedosies pa kreisi, izējot ārā. Ja? Nu, tie, kas negrib to darīt, tie dodas pa labi. 3. Pēdējā iespēja pajautāt. Kā ir ar kopmītnēm? Kā lūdzu? Kā ir ar kopmītnēm? Kā ir ar kopmītnēm?
Mums viņas valgi sauc par studentu viesnīcām. Nu, bet mēs saprotam, par ko ir rūpīgi. Es teiktu, ka labi. Nu, ļoti labi būtu, ja varētu atļauties katram studentam atsevišķi istabu. Un tad es teiktu, ka vispār nu, ļoti labi. Nu, tāda iespēja, diemžēl, nav. Tur ir kāds parasti kāds trīs gultas tomēr. Bet būs tā. Nu, atkal grūti pateikt. Pēdējos gados ir bijis tā, ka uz, tieši uz iebraukšanu, nu, augusta beigas, septembra sākums. Tagad mēs, laikam, sāksim 6. septembrī studijas, ja man atmiņu nevīt. Tā mums iznāk, jo mēs sākam studiju gadu septembra 1. pirmdienā. Un tā liekas, ka šogad iznāk aš 6. septembrī. Nu, tik vēlu, cik vien vispār ir iespējams teorētiski. Lūk, tad lūk uz to pašu sākumu. Uz to pašu sākumu dažkārt ne visiem pietiek to vietu kopmītnēs. Ja? Dažkārt tā ir. Un tad universitāte nu, izdomā apmēram kritēriju tādu. Nu, es tagad pilnīgi aptuveni saku. Nu, tie, kas dzīvo, kā tu biji tālāk par 150 kilometriem, ja? Nu, tiem priekšroka. Nu, tie, kas tuvāk, nu, jāpaciešas. Bet lieta ir tāda, ka nevajag satraukties, jo uz septembra beigām oktobra sākumu vietu jau ir vairāk nekā gribētāju. Kāpēc, jūs jautāsiet? Nu, pirmkārt, es pieļauju, ka daļa jau ir sapratusi, ka te nav ko darīt. Ja? Ka, nu, mamma vai tur oma vai vectēvs gribēja, lai es iestājos. Nu, es iestājos, redz, bet īstenībā es jau te nemaz negribu būt. Ja? Nu, tas pirmkārt. Jūs jau smējaties, bet šādu gavriku vai vinzuļu katru gadu ir ne mazākā kāda 30, ja, no tiem 260. Viņi vispār neparādās. Jūlijā paraksta studiju līgumu ja, ar mani. Aci pret acu, ja, parakstām papīru. Mēs apņemamies mācīt, jūs apņematies studēt, mēs stipru papīru parakstām. Bet septembrī vairs nav. Nevar atrast. Neatbild, ne uz telefonu zvaniem, neko. Ir kaut kur tālēs zilajās. Tāpēc, ja? Bet lieta ir lūkāda. Visai daudzi studenti ļoti ātri saprot, ka ir ērtāk un finansiāli apmēram tikpat vai pat lētāk, mazāk jāmaksā, ja samatas čupiņā un īrē dzīvi. Un tad no tām kopmītnēm ļoti ātri, ļoti daudzi, kā tādi prusaki pazūd kaut kur uz tiem saviem īrētajiem dzīvokļiem. Tāpēc no oktobra sākot, nu, tā kā likts, to kultas vietu būs vairāk nekā vajadzīgs. Bet kaut kāda maza, jā, nu, tāda nepatīka momenta varētu būt. Akurāt tajā septembrī pirmā nedēļā. Varbūt, ka nebūs. Nu, skaidrs, ka sākumā jūs vēl neesat saostījušies, un šī te īrēšana nu, tad ir tāda, nu tā kā saostas un saprot, kurš ir kurš kuram vai kurai patīk, ja? Nu tad jau tā lieta uzreiz nokārtojas. Tā, sākam no jauna skaitīt atpakaļ trīs. To neklātienu. Ko? Tā, neklātienu. Divas vārdas. Lūkts. Neklātienes nav, nu, bet vai pašā laikā vecākajos kursos lielākā daļā studentu strādā. Jā. Ko tas nozīmē, ka reālajā dzīvē kompānijas, kurā jūs strādāsiet, ir ļoti tolerantas pret jūsu mācīšanos klātienē. Jā. Tam, protams, ir viņu vajadzība pēc darbiniekiem, gan arī datorikas specifika, protams, ir pie vainas vai pateicoties, kam tas notiek. Tā kā nevajag satraukties par to, kā neklātienes nav. Nu, es jau arī neteicu, ka būtu jāsatrauc par to, ka nav, bet paldies, jā, par komentāru. Nu, tas domājiet jautāju, ir, lūdzu.
skaļāk lūdzu. Vai ir kādas prakses iespējas pirms ceturtā? Ā, labs jautājums. Vai ir prakses iespējas pirms ceturtā semestra? Jā, ir tādies. No, vēl ir jautājums, definīcijas jautājums, vai kungs nedomā, vai mēs nedodarbojamies ar darbā iekārtošanu? Nē, ar darbā iekārtošanu mēs kategoriski nenodarbojamies. Ja mēs sāktu to darīt, tad mēs kā likt sanīstos ar lielu tiesu no tiem 70 mūsu partneriem industrijā, tāpēc to mēs nedarām. Mēs palīdzam atrast prakses vietu, ja tas ir nepieciešams. Gan jāsaka, ka man liekas, ka ļoti maz tādu studentu, kas paši neatrod, nu, cik šogad bija tādi, kuriem bija jāpalīdz, bija vispār kāds. Nu, apmēram. Nu, lai būtu divi. Nu, lūk, jā. Bet tāpēc, ka viņi nespēja izvēlēties. Vai grib naudu, vai grib baudu. Nu, skaidrs, jā, jā. Nu, ir dažas prakses vietas, kuras ir vēl piemaksā, nu, bet ir tādas, kuras uzskata, ka jau tāpat ir pārāk daudz, nu, dots, jā, dota iespēja iesildīties, kas arī ir īstenībā pareizi. Tātad prakse principā ir, prakses līgums ir trīspusējs, Latvijas universitāte. Nu, dekāna personā paraksta, students pats savā, un vēl tā, nu, tā trešā puse, tā, kas tur var būt kaut kāda komercas sabiedrība, valsts kaut kāda iestāde, nu, kur ir šīs te lietas. Nu, jā, bet tur ir speciāli ierakstīts punkts, ka šis ir bez finansu. Neviens nevienam neko nemaksā. Ja tur pēc tam kāda brīža tur jums tik ļoti iepatīkaties tam, tai prakses vietai, ka viņi piedāvā jums to īstu darba līgumu parasti daļslodzē. Tā ir pilnīgi to divu pušu darīšana, mēs par to negribam vispār zināt. Realitātē tā daudz vietu notiek, bet tas nav nekāds apsolījums, ka tā notiks visur un vienmēr, jo tā jau ir divu pušu vienošanās. Tad, bet tomēr atgriežoties pie jautājuma, vai drīkstā? Jā, nu, ja vēl drīkst maz rutīni. Es pirmā kursā ieteiktu, nu, būt atkārtības piesārtības, ja man prakses tomēr, nu, atpošanu. Jo lieta ir tāda, ka, nu, jūs kā praktikāns uzņēmumam sākat kļūt interesants, nu, ja strādājat, nu, kāds 20 stundas vismaz. Tiklīdz jūs sāksiet strādāt vairāk, tad mācības un totāli traucēs darbā, ja un jūs mācības pamatīs. Nu, skaidrs, jā. Piecas, nu... Jā, profesor, es to būtu pieminējis, mēs pār... Nē, nu, vispār atkarībā no tā, no kurienes, no cikiem skaitīt. Tās 90 minūtes mēs vai jau esam pārtērējuši, vai vēl neesam. Labi, bet tomēr. Formāli ņemot kaut vai no 6. septembra pirmai, nu, šīnī gadā. Tādā gadījumā jums ir jāsummē šis te praksē, nu, tajā praksē pavadītais laiks, kamēr sanāk pilnas 16 darba nedēļas, kur katrā ir 40 stundas. Ja. Tā kā drīkst to darīt arī, nu, kaut vai no paša sākuma, jau agrāk. Drīkst. Ceturtais semestrs ir beidzamais laiks, kad tas ir jāizdara. Nu, es nedomāju, ka mums ļoti daudz gadījumu, kuri ir šādi te iepriekšēji praktizēšanās, bet ir, jā. Tā, 3, 2, 1, 0. Paldies par uzmanību, un tad pa labi tie, kas grib pazust, pa kreisi tie, kas iet uz krekšanu.